Re! Viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā bērnu slimnīcā ārstēti jau ap 100 ukraiņu bērnu. Daļu ārstēšanās izmaksas sēdz valsts, taču ģimenēm, kas nonākušas svešumā bez savām mājām, ir vajadzīgs papildu atbalsts. Un lai palīdzētu bērniem un ģimenēm, kas patvērumu radušas Latvijā, ikvienu šajā sestdienā aicina uz labdarības koncertu Meža parkā, kur uzstāsies daudz pazīstamu mūziķu. Turpina Zanda Ozola balode. Meža parkā dziesmu svētku estrāde šodien ārpusē klusa, taču kokaru zālē estrādes iekšpusē mūzika un dziesmas skan visas dienas garumā. Gatavošanās labdarības koncertam, lai palīdzētu nelēmē nonākušajiem ritpilnās parā. Organizatori stāsta, piedalīties piekrituši pilnīgi visi mākslinieki, kas uzrunāti un viņu ir daudz. Koncerts paredzēts 4 stundu garumā. Radās nekādi jautājumi, vai piekrist vai nepiekrist šajā koncertā piedalīties. Un es pat neko daudz nevaru paskaidrot, tas man liekas tik pašsaprotami. Šajā laikā, kad pasauli neko tādu negaidīja, nekādas tādas briesmas un zvērības, ka droši vien māksliniekiem prātīgākais ir darīt to, ko viņi mīl darīt un to, ko viņi prot darīt. Ja no tā liktenīgā 24. Februāra katru dienu ir fonā šī sajūta, kā es varu palīdzēt, kas ir tie mani 5 centi, ko es varu ielikt un kaut kā kaut ko mazliet ietekmēt. Un skairs, ka sajūta ir liela bezpalīdzība. Īpaši šis koncerts, kurš ir neatbalstītu ģimenes, protams, ka tas man aizsver īpaši personīgi šodien. Tā kā no pulkstens 2 līdz 6, 4 stundu garumā, nepārtraukta mūzika atbalsts Ukrainai. Gan mākslinieku uzstāšanās, gan koncerta rīkošana ir liels labdarības projekts. Pat no biļešu tirdzniecības šoreiz nav paredzēts iekasēt komisijas maksu. Pilnīgi visi ienākumi paredzēti Ukrainas bērnu un viņu vecāku atbalstam brīdī, kad viņi nonākuši bērnu slimnīcā. Ar nolūku ieejas maksa koncertā ir veidot simboliski un būs arī iespēja vienkārši ziedojumu kastītē atstāt naudiņu vai ar karti, noziedot koncerta laikā un visi ziedotie līdzekļi nonāks bērnu slimnīcas fondā. Vajadzību ir ārkārtīgi daudz, tāpēc koncerta rīkotāji aicina šajā sestdienā atlikt ieplānotos dārza darbus vai pikniku, bet silti saģērbties un pavadīt dienu brīvdabas koncertā Meža parka estrādē. Zanda Ozola balode, Uvis Burjānis, Latvijas televīzija.